Kuldīgas novada Zigfrīda Annas Meirovica Kabilas pamatskolā mājturība un tehnoloģijas zēniem māca skolotājs Rihards Lasmanis. Jau 50 gadu šī skola ir Lasmaņa kunga darba vieta. Viņa dzīves gājums bijis plašs un interesants. Kādreiz Kabilē bijusi vidusskola, to absolvējis, lai gan 6. Klasē gribējis doties mācīties uz Liepājas mākslas skolu. Mācījies arī sporta institūtā, pabijis arī armijā. 1966. Gadā pārnākot no armijas sācis strādāt Kabilas vidusskolā un mācījis traktoru tehniku, motoru uzbūvi un satiksmes noteikumus, mazliet arī fiziku. Vēlāk sācis mācīt arī rasēšanu. Kad man paaicināja apakaļ pie šitiem puisīšiem maniem, un es piekritu nākt apakaļ, es viņiem saku to, es piekritu nākt apakaļ tikai tāpēc, lai viņi iegūtu kaut ko, lai tie mani zēni, Kabilas zēni iegūtu. Un man ir prieks, kad viņi atbrauc vecie, kas jau ir beiguši, un paspiež man roku un saka paldies par viņam brālis, piemēram, man atbrauc un dāvanas man vēl atved un es kaut ko. Viņi man atzīst. Un tāpēc es atnācu tikai apakaļ strādāt, un man vajadzēja profesiju. Es varēju iet uz to augstskolu, universitāti un pedagoģisko fakultāti stāties iekšā. Ar jau trešā kursā es varēju stāties iekšā, jo man bija nepabeigt fizkultūras institūta diploma. Man piektais kurs tikai nebija. Valsts eksāmeni neaizstāvēja, vienkārši neaizbrauc uz turiem. Bet es aizbraucu ar vidusskolas diplomu. Un vidusskolas diploma mums ir humors. Vidusskolas diploma mums bija uz zīmēšanas papīra, izkopēts, ir vidusskolas diploms, atestāts saucamais, vidusskola. Tāda mums bija. Un tas, kas man pieņēma to dokumentu, viņš tā skatās, viņš saka, nu šitādu retro papīru es pirmo reizi redzu. Bet man uzņēma dabīgi, šito fakultāti es pabeidzu visus 5 kursus, ja neklātienē. Tā kā, Kristap, tu jau esi ticis uz priekšu, tu paņem samēri, jā, un tad uzliec, pēc tam uzliec šito virsū, ja, atmēri, lai vienādos attālumos novelc svītru, un tad tu varēsi uz tās svītru, tev būs 2 svītras, ja, tu, piemēram, uzliks tevi virsū, tu atrodi īsto vidu, lai viņš tev būtu precīzi, un atzīmē mazs tāds, pēc vēlāk tev nopulēs to nost, un pēc tam atmēris to caurumu, kur tev tas krustiņš. Tev būs šitas punkts, tev būs tas punkts, tu varēsi atmērīt, jo tu zini, ka 50 ir tas atāms, ja, un tad tu atmērīsi tur to. Akal iezīmē to vidu tajā, ja, un visu un uzmēri to saukšā. Āmars tev ir pabeigts, ja, jo tu esi malacis, tu esi visi ieķīlējis, ja, un visi kārtīgi ir pabeigts, ja, kā tu vari. Nu, mēs taisījām vēl šitāt, lai vienkāršāk viņi ievaru divus caurumus, ja, un pēc tam visi ir vidu, un kā šito te, nu, kā tu pielāgo tagad tie zēni, kas nebija, vai ne tie tagad cenšās pielāgot kātu, lai varētu tā kā ielīmēt iekšā. Nu, es viņiem uzdodu tādu jautājumu, varbūt Jānis varēs vadot, kāpēc slīp, ja jāliek kalci, tas ir ķīlis. Tāpēc, ka viņš būs tā taisni, tad viņš saspēdīs tikai apdzils meldi, bet tāpēc, ka viņš slīp, viņš saspēdīs visi gali meldi. Redzēt, pareizi, ļoti pareizi malā. Skolotājs Rihards esot cilvēks, kurš ar visu atdevi savas prasmes un zināšanas nodod arī jaunajai paaudzei. Viņa skolēni labprāt ierodas uz darbmācības nodarbībām ne tikai tāpēc, ka tādas ir mācība programmā, bet gan tādēļ, ka tās viņiem patīk un katrs var uztaisīt lietu, ko vēlas. Es taisu koka āmuriņu. Nu, no sākuma, jo jums iedod klucīt vienkārši, un šito pašam jāuztais, un pēc tam, šito pašam jāuztais, pēc tam jums to klucīti ar ēveli, jānovēvēlē, šitie viss ir. Tad pēc tam caurumu jāizdurpi, tad ar kaltiņu jādabū ārā tas vidus, un tad jums jāpielāgo šitā stenda, tad jāapzāģē riņķī, un tad jāmēģina, nu, dabūt perfekti. Man patīk, ka skolotājs ir pieredzējis, un viņš zina, ko dara, nu, un tā. Nu, viņš ir ar manu tēti visu darījis, ar visiem maniem radiniekiem, un tā man patīk iet par, nu, tēlu pēdās. Es nezinu, man patīk. Man vesēdiņš nodarbojās ļoti daudz ar koku, tā kā, nu, ja viņam vajadzēs, var palīdzēt kaut ko nākotnē. Var iemācīties jaunas lietas, un kā tas var palīdzēt dzīvē. Ja es izvēlos iet pa galvenieku vai kaut ko tamlīdzīgu, tad jā. Vai arī mājā, piemēram, kaut ko vajag uztaisīt, piemēram, mēbeles salikt, tad jā. Man patīk strādāt ar koku,
Es arī domāju, ja ar arhitektu nākotnē. Man šis ļoti daudz palīdz iesākumu. Viss tos pamats. Uzzināt visu to jaunu par ko. Es gribu iemācīt to, kad, lai to, ko viņi dara, to, ko viņi dara, lai viņi dara lēnā, bet precīzi. Precīzi, un tad, kad viņi to dara, man nu, piemēram, te ir piemērs, ja? Nu, 100 gadi viņam tur vajadzētu tur rubināties tik smalki, bet es gribu, lai viņš pats man saka tā, skotāji, man vajag smukāk, vai nebūt, lai būtu gluži tā. Viņiem es gribu iemācīt to atdevi pret to darbu, ko viņi dara, lai tas būtu skaists. Un tāpēc es viņus jau sākumā brīdinu, ja? Tas, to varbūt tā nevajadzētu teikt, neuztaisīsi skaistu, ja? Mājās nenesīs. Būs skaists darbs, nesīs mājās, un dabīgi, ka viņi visu uztais. Un tā, tie, kas ienāk no malas, ja? Arī tos uz logu te stāvē, meitenes jau te nāk garām gar logiem un redz. Viņš saka, vai, ko skaisti, un mēs, un kādreiz meitenes atnāk šite, nu nav skolotāji, viņš atnāk līdz zēniem. Un tas viņš saka, mēs ar kaut ko gribam. Viena meitene te bija tāda, viņa vienreiz ienācās, viņa iedeva labstiņu. Un viņa nopulē, nu, ar patīkam skatīties, viņa nopulē sports un izgriez rakstiņu vēl un nesmāja, priecāja. Tieši to mīlestību pret to savu darbu, lai viņš to izdara līdz galam, nekur nesteidzoties, bet pabeidz to darbu un tad ir rezultāts. Un tad varam priecājamies mēs abi. Gan tas puika, gan es priecājos par rezultātu. Bija kādi gadi atpakaļ, kad mainījās tur tās standarti. Es jau esmu ņēmis, kad meitenēm bija pat metāla kalšana, kad es sāku mācīt darbmācību. Bija tāds, un jūs varat atcerēt. Un tad mēs tur tajā darbnīcā ņēmamies. Un tad es tagad, kad bija tas jaunais standarts, es tā, lai viņiem būtu interesanti. Kāpēc viņiem ir koks un metāls? Ja? Un kāpēc tam puisim neizdomāt, es izdomāju speciāli uzreiz, ka viņš taisa šo te, un tagad viņam jāsaliec pēc noteikti diametru šitas, tad viņam attālums, tad viņam tas leņķītis, kas tur iekšā sēž, viņa ārā to neizraus vairs tiem pirktajiem, bet šitam neizraus, jo te ir apmēram 5-20 mm leņķītis, kas neļauj viņam ārā iznākt. Redzēt, sadalījums, salaišana, stūpa savienojuma, kalša. Ja? Šī tāda gultiņa uztaisot, viņi dabū nu, būtībā iziet visai programmai, kas ir standartos iekšā, visu dabū to reāli pastrādāt. Man patīk tas, ka tie zēni strādā un ka man nav disciplīnas jautājums ar viņiem jācīnās. Nekad man nav jācīnās par disciplīnu. Viss viņi nāk, viņi zina, kas viņiem jādara, viņi aizies, paņems, viņš man tikai pateiks skotai, man vajag izurbt. Es saku, jā, lūdzu, aizej, paņem, viņš paņems, aizies, izurbs, atnāks pie mašīnas. Zinās jau, ka viņš nāk pie mašīnas, ka viņam jāuzliek brīlis, ja viņš urbs kaut ko tādu, ja viņš frēzēs te, viņš ieslēgs putekļu sūcē, lai viņam neput mutē un acīs iekšā un tā tālāk. Un tas man tieši patīk. Tas man patīk. Es un vēl tas jau, kad viss kabili mani zina. Es esmu kabili audzis zīmē. Varēju jau braukt šurp un saku, neziniet, kur las manis dzīvo. Parādiet, kur las manis dzīvo. Kas viņš ir, arī pateikt, kas viņš tāds ir un tā tālāk. Un vēl kas ir tas plus. Es Andreju, bijušo skolnieku, Andreju pazvanu. Man vajag dēlišs, ja? Viņš teica, nu atbrauc pie manis, ja? Es aizbraucu pie viņa, viņš man uzstājas dēlišs ar gropītēm. Nu. Un kas man nekārš, šitās centra skolas, nu jā, centra skolas jaunais skolotājs, viņš saka, kā tu dabū materiāls, ir tev materiāls? Es saku, pazvanu Aivariņam, tas atved zaļos materiāls, pazvanu. Andrejam tas atved dēlīt. Nu, es pats aizvedu pakaļ, bet viņš sagatavo man. Un tā tālāk. Pazvan Anciņam, tas izlaiž savu biezumēju vēl. Pazvan tam, tas atved metāla izstrādājums. Pazvan Jurim, tas atved pusfabrikāts akmi. Tādā ziņā man ir forši.
Tomēr bez darba, kas darāms ikdienā, Lasmaņa kungam ir arī sirds lieta – karošu grebšana. Jāteic, ka šis darbs viņam padodas lieliski, un katrā karotē ir ielikta mīlestība pret koku un tā izmantošana cēla mērķim. Katrai karotē top savs stāsts, piemēram, stāsts par Latviju, iegrabjot tajā Latviju rakstu zīmes, vai stāsts par koku, no kāda tā veidota. Šādu no mums šķietami parastas pagales, Lasmiņa kungs izveido karotes pusfabrikātu. Jums izliekās, ka viņi vienkārši pagali, bet es jau uzreiz redzu karotu. Es redzu karoti, un redziet, viņa jau, te ir tas jau dabīgais slīpums, viņš es to izmantoju. Nu, un es sāku vispirms veidot galviņu, ja? Un nebaidos, ka es kaut kur iecirtīšu, ja? Tā ir kokā, ja? Man veidojās galviņu. Tad es paņemu otrādāk un šeit redzē. Bez kādas mērīšanas. Nu tagad jūs sākat saprast, ka te būs karot tomēr, ja? Un paņem vēl šeit paveido to galviņas tiesu, kur būs. Ja, pēc tam te paņemam ārā, jo mums tur nevajag tik biezai būt. Nevar tā, ka būt, ka kaut ko izdara arī nepareizi, un tad jāņem jau pagala? Nu, nepareizums ir varētu būt tad. Man negribas šo sabojāt, jo šī ir laba mante. Jau, nesmukums ir būs šite, ja es tā lēnām ne. Vo, un es to malu nocērtu. To nedrīkst tā. Te ir tā prātība. Ja? Redziet te. Un iecērtu arī šokus. Un izveido jau to kātiņu formu. Ja? Tā, tad vēl paņem redzēt, lai būtu tas ritīgi atkar, tad to paņemam šito vēl ārā. Nu, un šito un te uztais skatās, lai būtu taisnums. Bez nekādas mērīšanas? Bez nekādas mērīšanas, te mērīšana neder, te tik skats. Te nekas nav mērīs tad, kad tur labos. Ja? Redziet, plīsīs iekšā. Tāpēc es tur tālāk necērtu. Es pacērtu tikai šito. Ja? Tā, es apgriežu viņu otrādi un iztīru šo vietu ārā, lai man būtu tas, tā forma. Ja? Nu, tad es varu te pielabot. Ja? Nu, cik ilgi cirt? Nu, 3 minūtes nebija. Nu, noteikti ne. Tā kā, tik tāli ir. Tad bērniem var dot šādu arī pusfabrikātu. Es pulciņā devu. Viņi skrūvēja šo te galdā iekšā un paņēma kaltu. Ir divi varianti. Var griezt ārā, grebt, kā vecie latvieši greba. Ja, var grebt šo to te ārā, ja, redzēt, un izgrebt karot. Ja, bet tas man iet ilgs process, man ir vecs kalts, un es roku ārā. Liekās jums no malas tik viegls darbs, ko tad tur viss tik viegli? Redziet. Nu, šeit ir jāuzmanās, ja? Bērniem es arī mācu, kad kalts ir nazis, viņam jāgriež. Viņam nevar spiest tikai, bet viņam, redziet, es šīnī vietā es griežu. Ja, un līdz ar to viņš ideāli griež ārā to visu, kas tur ir. Redziet. Ja?
Nu, un šāds pusfabrikāts. Nu, es domāju, ka mums karotai jau ir forma. Jūs arī gribiet pagriezt? Pamēģiniet. Droši var parakties. Uzmaziet šo roku. Pagrieziet kaut ko ārā. Tas mums nav tik vienkārši. Griez. Nu, jums variet skrūvēt galdā, ja, bet es negribu šoņēt. Nu, redziet, nav nemaz tik grūti, vai ne? Bet nav arī viegli. Nav arī viegli, jā. Cik jums sanāk laiks uztaisīt pašam vienu karotu? Jums sanāk labāk? Nav, man sanāk, ne, man nevajag, jā, to jau es pēc tam. Ko es gribu pateikt? Kāpēc, paskatieties, kāds koks, viņš ir zaļš. Paņemiet to. To reku, ko es gribu, lai jūs papulēt, ja? Paņemiet to, salīdziniet ar šo te, viņas abas ir abas tikai tāds forma. Nu, tā ir pavisam vieglāk. Un ko tad, kad es ņemu, man ir Aivariņš Bergmanis, kas ir mežs zina, jā, jūs viņu pazīstiet visu, ot, viņš man atved zaļus bērzus. Kāpēc tagad? Tāpēc, ka bērzs guļ. Viņam nav sulava, viņš ir atpūties. Viņš guļ un no tāda materiāla, tad viņa šitādas te karoces salieku ot šitādā strēķīti, ja, šitādā strēķīti man žūst, kaudzīt, tagad man mājās žūst 150 karotes. Un ir dāmas, kas grib garants, ja, šo olveidīgu to kausiņu. Un ir arī sievietēm, kam grib, lai viens stūrs būtu spicais, jo it kā katliņa malu var iztīrīt ar to karotes malu. Es tādas netaisu. Es taisu vai no apaļās, vai tā maziņā bija apaļā, vai ne? Vai šīs te garanās. Jo man tās garanās, bet tā ir man. Ja viņam gribas tādu, viņš taisu savu profilu. Es taisu šitādu. Nu, redziet. Vēl šito spicīti vajag patīrīt augšā. Nu, va. Un te droši šito, jā, ar to maliņu pastaigā. Nu, tā pirmā karota jau, man liekas, bija tāda, ka bulva varēja nosist, jo tāds ritīgs kogabals. Bet tā karota piedalījās izstādē, nu, ja es uztaisīju vairākus, un tadī gadā es aizgāju arī uz to universitāti, bet manā veselība neļāva. Tad, kad es sāku tās karotes, es aizgāju, jo es jau tad gribēju pastudēties nu, pa to darbmācību. Un, es aizvedu arī to karotu uz turienu un parādīju tur, viņiem vajadzēja tiem studenti sākumā parādīt. Es parādīju, ka es ar tām karotēm, es to vienu karotu, bet tā rakstus es vēl negriezu. Birnbaums man iemācīja šitos rakstus griezt un viņš taisa kausos griez iekšā tos rakstus un tad es pārņēmu to rakstu un kāpēc viņi negrieztēja. Te ar var griezt vēl to rakstiņu iekšā, viņš arī smuku būs, vai ne? Un visur jau viņi var griezt iekšā, nazīšos kā visos kātos, mani visiem kalti kātiņiem sagriezt rakstē. Un tad es uz to universitāti aizvedu metru garu karoti, tā viņi man neatdeva viņu apakaļ. Metru garu uztaisīt to karoti, un tajai karotei te bija pie paša tā kausa, bija pakarināta uz 50 cm gara karoti, un pašā tur galā, kur tas caurums bija kā tā, tur bija 10 cm karotīti, ja, tāda maziņā. Tā viss tā gāja pa līmeni, ja es nemaldos, 12 karotes, ja. Bet vienu garu īsāk, un tāda es jau tā aizvedu. Un tā no tā laika es sāku tām karotēm iet, un ar karotēm, es drīkst tā pateikt, ar karotēm es braucu ar mašīnu. Jūs saprotāt mani? Jā, man teikt, kabilē viens jautā, viņš saka, kā tu riči braukā, katru dienu tu brauc ar mašīnu, es teicu, es jau braucu ar karotēm. Mēs vēl taisam lāpstiņas, dakšiņas, rekvīt, un nazīšus, un viņš ir tāds te. Un viņiem pašiem puišiem pat te paņem, es tik mīļuši izliec ārā, saliec visu to piekto komplektiņu ārā, sakrau virsū, ja? Tu jau mācēs, sakarinu virsū. Un to taisa, tagad jūs redzēsiet, tas ir piektās klases bērnu darbs. Tur nesmu roku pielicis.
tikai iedevis materiālu. Man tas tā, tiem pušiem vesēm, viņi atnāk pie manas, skolotāji, man vajag tas tā, jā, lūdzu, reku ir materiāls, paņem, un tā ir augšā. Un viņi tā es, un tad, kad viņam neizdodās kaut kas slīp, viņam, kāpēc man tā vienu, es saku, nu padomā. Es viņam lieku domāt, ne jau es viņam pasaku uzreiz priekšā, kāpēc tas, reku puisis, vai ne, viņš pats uzreiz zina. Jo tur ir tā teorija iekšā visā tajos tekstos, jo piemēram es varu materiālu izvēlēt, ja? Ne jau tas ir, ka viņš izvēlēsies tur Kanādas apsi vai tur kaut kādas tos, bet šeit viņš izvēlās to materiālu izvēlēt, jo viņš jau var paņemt, aha, viņam patīk zīmēt, ja viņš uzzīmēs to galveno, to roku tur. Bet izrādās, ka to roku tur būtu zīmējis te, ja? Tad tas aizies viss projām, un tas materiāls būs ideāli pareizi izvēlēts materiāls. Nu, es jau viņu taisāju baudu, es zinu, ka tur iznāks forši. Nu, kā man tur nocērtās tā, kur tā karot, ikā tā nocērtās tā mala nost, es jau pat to neuztraucos. Nāks nākošais koks un taisīs to augšā. Zelta priekšmets priekš mums, un sevišķi latviešiem. Es tādu, jo to es esmu pierādījis. Īrijā, piemēram, viņi tās īrijas cilvēki no tās meitas, ka tur pēc, viņi brīnās kā no tā, viņi, pat humors ir tāds, viņi saka, ka to netais roka, ka tas, nu te ir skaidrs, ka tā ārpus ir rokdarbs, un to rakstu, viņi saka, ka to grieža tehnoloģijām iekšā. Nu, nē, to grieža kalti iekšā. Tā kā mums latviešiem laikam koks ir, un viņš nāk atpakaļ. Jūs jau redzēt, vai ne? Es jau zinu pēc savu. Agrāk viss taisīja, un tā beigās pārgāja uz tām skaidu platēm, un tad uz tādām neiz kaut kādām vēl papīru plesētām. Beigās tā es atkal, viss mēbeles neviens vairs nepirks tev poļa skaidu plati, bet gaida, un, lai būtu, nu, un pērk ošus, un pērk to. Nu, ko, latviešu koks jau vien ir skaists. Nu, viņš ir foršs, nu, un tas, ka tiešām nozāģē, kā tur televīzijā rāda, ka nozāģē tos ozolus, nu, žēl un gals skatīties. Un tur es skatījos viens smuk nogāsts vērs, un tur es jau tur redzēju, tur daudz ko iekšā, tur šķiedras tāds, patīkam. Tā kā Aivariņš man, tas pats, ko Bergmaņa Aivariņš, ja, viņam jau tur tajā, jūs esiet bijuši tajā biotopā, ja, un viņam tās Latvija tā izzāģēta, un viņš redzēt, viņš redz, ko tā nozāģē, ka tur ir Latvija. Man bija, es pulējot lāpstiņu, es tā pulēju tu lāpstiņu, kā sirds. Nu, pilnīgs sirds. Man liekas, ka es esmu kaut kur fotografējis, bet man jau nav tāds aparāts, ko parādīt. Bet tā kā, es domāju, ka tas koks mums vienmēr būs, un lai kādas tehnoloģijas būs, bet ar to koku mēs sadzīvosim visu laiku. Tas ir bezbēļ, un pēdējā laikā arī gulēšu kokā. Katra izveidotā karote nonāk pie cilvēkiem, kuriem tā ir vajadzīga. Citam tā ir dāvana, citam ikdienā izmantojama lieta zupas vārīšanai, bet citam atgādinājums par Latviju. Arī Lasmiņa kungs ir Latvijas patriots, un viņam šī zeme nozīmē daudz. Es esmu Latvijas patriots, un es jau ārprātīgi gribētu, es spēlēju bingo. Es gribētu izpīkt savu meitu apakaļ no Īrijas. Es gribētu. Man patīk Latviju, es nezinu, man patīk viņu. Un otrs ir forši. Es savai meitai to saku, es saku, nu, ja tu rukāt melās miesās te tai Latvijā, tu var būt bagāta, jā, nu, bet, nu, redz, viņiem jau nav jau tās algas. Druski jau tā pedagoģija, es uzskatu, ka tā pedagoģija ir misija, tā nav atmaksāts darbs, nu, jūs tagad redziet, vai ne, kā ir, jā, kā vajag, un visu šo te varētu darīt, es nezinu kā, nu, visi jau viņi var arī nopirkt, ja ir naudiņas, bet tas patīkami, ka viņi tie bērni kaut kā iegūst, es esmu priecīgs par to, un,
Un kamēr vecais vēl var pakustēties, tad viņš vēl te... Nu, kamēr man... Ka es, mans teiciens ir tāds, man ar gurķiem nemet sapujušiem, un man ir disciplīna, un bērni man cien, un sapunu. Man jau gribētos tā, es tā domāju, tur runāju, vakar televīzijā runāju, kad vajadzēs tur tos izglītotos cilvēks pieņemt darbā trūks. Ja atnāktu visi latvieši izglītoti atpakaļ Latvijā, maksājiet viņiem, un viņi būs atpakaļ, un viņš dzīvos. Un to es gribētu, kad visi, un kad nelikvedēt, es nezinu, kā to var panākt, bet kad tās skolas, un tā kā es jums teicu, ir arī tās, tā kā man toreiz, mēs lauku ģimnāziju, un no lauku ģimnāzijas iestājās augstskolā uzreiz 16 no 24 bērniem. Viņi tika iekšā, pa ko tā viņi tika, tikai tāpēc, ka viņi bija sagatavoti. Viņiem bija jāliek ķīmijas, fizikas un tā tālāk, un tā kā nav ko. Bet Latvijai es novēlu vispār palikt Latvijai, un tas būtu tā īsumā. Jo, bet tomēr mēs esam latvieši. Un man gribētos, ja man dzirdēs kāds citautības pārstāvs, nu centies runāt arī latviski, ja tu esi ar latviešos. Nu, un nekautrējies runāt. Tagad ir daudz meitenes, kas intervijas dod, tās krievu tautības meitenes vai citautības meitenes. Viņas runā tik skaisti, bet nu, ja var just, ka viņai druskas tonīts ir tāda izloksnīta savāda. Bet viņa runā latviešu valodā un patīkam dzirdēt, ka viņa runā un tā tālāk. Tā.